Šobrīd mēs esam liecinieki tai drāmai, kas te norisinās jau aptuveni nedēļu. Skrundas kultūras nama skursteni par savu ligzdošanas vietu ir izvēlējies balto stārķu pāris, bet to nolūkojas ir arī melnais stārķis. Tas nozīmē, ka ik pa laikam ligzdā mainās saimnieki. Izdzītais turpat netālu vēro, kad atkal varēs nokļūt atpakaļ. Šādi notikumi ir pārsteigums gan garām gājējiem, gan kultūras nama darbiniekiem. Viņi to jau iesaukuši par meksikāņu seriālu. Principā viena diena mums pagāja visu dienu šajā skaislībās. Mēs te skrējām skatīties ik pēc 15 minūtēm, kurš nu ir, kurš nu uzvarēs. Interesanti, bet te pašā laikā bēdīgi, ka tas melnais nevar savu vietu atrast. Kad par šī melnā stārķa izdarībām uzzināja Skrundas pagasta jaunmuižas iedzīvotāji, viņi atpazina savu regulāro iemītnieku. Tas te manīts jau 2017. Gadā. Valters Farnests to regulāri reģistrējas dabas datos. Šogad pirmo reizi pamanīts 16. Martā. Līdzīgi kā Skrundā, arī te viņš bija agresīvi apsēdis balto stārķu ligzdas. Kad ir stārķi sēž ligzdās, viņiem jau kaujas notiekās. Citi pamūk, citi plēšās pretī. No šitās ligzdas, cik tur to gadu atpakaļ olas izmet, vietējais melnais satāns, kā mūsu ciemā iesaukuši viņu. Nu, viņam jau pašam te pat taisnā līnijā 2 km apmēram. Sava ligzda, savus dabas liegums, 2 vai 3 gadi bija pašam kundze arī, nu jeb otrādi. Tad bija mierīgāks. Lai uzzinātu, kāpēc putns šādi rīkojas, sazinājāmies ar melno stārķu pētnieku ornitologu Māri Strazdu. Viņam šis indivīds jau ir pazīstams vairākus gadus. Tas, ka melnais stārķis ir atlidojis uz cilvēku apdzīvotu vietu, nav nekas īpašs. Netipiskas ir viņa attiecības ar baltajiem stārķiem. Visdrīzāk viņš ir tāds viens ne tikai visā Latvijā, bet varbūt arī vispār starp melnajiem stārķiem, kas šobrīd ir dzīvi. Māris Strasts uzsver, ka par šādu gandra uzvedību var izteikt tikai minējums, jo precīza skaidrojuma nav. Iespējams, tas putns ir uzaudzis baltā stārķa ligzdā un identificē sevi ar balto stārķi, bet bioloģiski viņš, protams, tāds nav. Viņam ir iedzimtie uzvedības rāmji, tie baltie stārķi, kam viņš gribētu tur pielīmēties klāt un varbūt atrast sev partneri, viņu nesaprot. Tas, kas melnajiem stārķiem ir iest lidojums, tas baltais varbūt uztver to kā uzbrukumu un nesaprot, kāpēc tas melnais muļķis viņam lido pakaļ. Ornitologs atzīst, ka vadoties pēc šī gadījuma nevar veikt pētījumu, jo tas ir unikāls, nav ar ko salīdzināt. Vai arī šīs svēteļu ģimenes olas būs apdraudētas, vēl nav zināms. Ieva Benefelde, Alans Peršavits, Mārtiņš Lēmenis, Skrundas televīzija.